cilvēks var nodzīvot visu savu dzīvi un nekad neaizdomājoties, ka viņš varētu vēl kādam citam, piemēram, darīt labu, palīdzēt vai tur citādāk. Daudziem mums ir cilvēki, kas mūs ievirs, bet ja viņam nav, ja viņš nāk no ģimenes, kurā nav šāda tradīcija, kurā nav citu cilvēku, kas viņam rāda labo piemēru, kurienes viņam to izdomāt? Dzīves laikā sastaptie cilvēki, vai ne? Tie mūsu draugi, mūsu kolēģi. Un tas burbulis, kas mums veidojās apkārt, viņš nevis veidojas, bet mēs viņu veidojam. Un vēl tas teiciens ir, ka mēs esam savu 5 draugu kaut kāds tur vidējais. Tā doma bija tāda, ka ģimeni mēs neizvēlamies, bet draugus mēs varam izvēlēties savā dzīvē. Un kāpēc, lai mēs savu loku nebūvētu apkārt tādu, kas mūs ievirza pareizajās lietās? Un viņam nav jābūt ideālam. Tev vajag arī draugu, kā Arta zina. Vajag draugu, ko jūs sēžat pēc treniņa ģērbtuvē un runājat pilnīgākās muļķības un ņirdzat par vistrulākajiem jokiem, bet viņš ir tā tava puse. Un ir kāds draugs, ar kur jūs sēžat tur 2 naktī, sēžat pēc satikšanās un filozofējat par dzīvi. Jā, un katrs no viņiem iedod tev kaut kādu savu šķautni un tas veido tevi.